Šodien gaiss iesils līdz plus 15 grādiem. Pūtīs lēns dienvidu austrumu vējš, atmosfēras spiediens 775 mm. Tas šoreiz gan nav laika ziņas, jo mēs vēlējāmies noskaidrot, ko jūs saprotat ar vārdiem atmosfēras spiediens un medicīniskā laika prognoze. Vai jūs ietekmē medicīniskā laika prognoze? Jā, noteikti. Tiešām veselības ziņā ietekmē. Nu, bet ir psiholoģiski barjeri, bet principā laikam kaut kas notiek atmosfērā. Mani it kā prognoze neietekmē, bet es iepriekš jau jūtu kaut kādas izmaiņas gaisā. Jā. Mans apgalvs šobrīd. Es pieņemu, ka es nojaušu, kas tas ir. Šaubos vai ietekmē. Nē, nepievēršas no rīta. Citreiz asins spiedienu izmēra neatkarīgi no programmas. Tie, kas slimo ar arteriālo hipertenziju, ar sirds slimībām, ar dažādām kaulu muskuļu slimībām, tie tad izjūt šo laika apstākļu maiņu vairāk kā veselie cilvēki. Vai zinājāt, ka medicīniskā laika prognoze ir atkarīga no atmosfēras spiediena? Laikā, ko mēs uzskatām par sliktu, līst lietus un ir apmācies, atmosfēras spiediens ir zems, bet paaugstināts spiediens ir tieši siltā un saulainā laikā. Bet, kad ir ne par siltu, ne par augstu, varam uzskatīt, spiediens ir normāls. Tad, kad ir tādi neierasti laikapstākļi, kas netiek novēroti tik bieži, tad ir šīs trešais un ceturtais medicīniskais laika tips. Un tātad nu, šie neierastie laikapstākļi ir kas? Neierasts ir arī šis ļoti augstais vai ļoti zemais atmosfēras spiediens pats par sevi. Mēs sakām, ka normāls atmosfēras spiediens ir 760 mm dzīvsudraba stabiņa. Vai jūs zinat, kas ir atmosfēras spiediens? Nē. Nav nejausmas. Nē, tā sitien. Bet laika ziņās pievērš tam uzmanību? Vispār nē. Ausis krīciet, galvas sāpes, tāda lieta. Tas pats, ka tu sēdi lidmašīnā un pacelies, un tev ausis aizkrīciet. No lidmašīnas spiediens tik augsts. Tas arī tas pats, kas atmosfēra, tas pats arī ūdenī. Jo tu dziļāk esi ūdenī, jau lielāks tev spiediens tev plaušas neiztur un sāks saspiesties, un tev mazāk elpas trūkst. Formulas un definīcijas, kas ir atmosfēras spiediens, izsakam gan meklēt enciklopēdijās. Tomēr zinātnieki pieļauj, ka laika apstākļi mūs mēdz ietekmēt it īpaši jūtīgākos un slimākos. Tas viss notiek šūnu membrānu līmenī. Zinātnieki ir pētījuši un viss vēl īsti nav skaidrs, kas tad īsti notiek ar mums, kad mainās strauju laika apstākļi. Citam būs slikts garstāvoklis vai būs dusmīgs vienkārši. Ja? Mēs zinām apējies mēnesis un cilvēki visi traki. To izjūta, mēs izjūtamies medicīnas iestādēs, izjūta arī restorāna darbinieka, es zinu, man stāsta, ja, kad arī tajās dienās, kad apējies mēnesis, cilvēki ir ļoti nervozi un dusmīgi un ar viņiem grūti sastrādāt. Ja? Tad laiks mūs iespaido. Profesori gan pieļauj, ka darbojas arī psiholoģiskais efekts. Ak, slikta laika prognoze, nu tad man arī ir slikti, galva sāp darbā neveicis. Tomēr, ja no bērnības trenēsim savu ķermeni veselīgam dzīvesveidam, tad nekādas laika maiņas mums nevajadzētu izjust vienīgi, ja no sauli gribētos tik par daudz, cik dienvidzemēs. Jautājas Vierijai kolēģiem, kāpēc ir daudz pašnāvības jaukajā, skaistajā Zviedrijā, Somijā, kur viss viņiem faktiski ir dzīve nodrošinā, daudz pašnāvības. Viņi man atbildēja, tāds cilvēka tips. Bet kāpēc tāds cilvēka tips? Varbūt tāpēc, ka ir slikti laika apstākļi, nav saules. Starp citu, vai zinājāt, ka medicīnisko laika prognozi ir izgudrojuši latviešu zinātnieki? Tieši tāpēc mēs par to uzzinām katru dienu. Tikmēr mūsu kaimiņu valstīs par to neviens neko nezina.